Jēkabpils novada Slatē diennakts tumšajā laikā spīd ielu apgaismas spuldzes. Tā tas ir pavisam nesen, pirms ielu apgaismojuma ierīkošanas ciems grima tumsā. Pirms projekta īstenošanas mums dega tikai šī dzeltenā lampa, kas ir aizmugurē. Vairāk šeit te bija neviena apgaismojuma, viss bija par tumšu. Nu? Un Rubiņos kā? Rubiņos puse bija apgaismota jau, un tagad pieslēdzām ciematu un daudz dzīvokļu mājas apgaismojam. Jā. Īstenojot Jēkabpils novada pašvaldības projektu, īsi pirms Ziemassvētkiem izbūvēts ielu apgaismojums Rubiņu un Slates ciemā. Darbus veica SIA AAO projekts, un būvdarbu izmaksas bija 67 tūkstoši eiro. Darbi ilga aptuveni vienu mēnesi. Augstumi traucēja cilvēkiem arī strādāt, nav jau tā. Vēl jau palika, ka darbi varēs redzēt, ka vajadzēs tur līdzināt, un tas palika uz pavasarī visu vēl, jā. Apgaismojums ir gan pie sabiedriskajām ēkām, gan dzīvojamām mājām. Vietējie iedzīvotāji pozitīvi vērtē izmaiņas. Pirms mēs agrāk dzīvam tā kā apmēram čukčas. Jā. Jā, 21. Gadsimtā tagad mēs esam normāli. Jā. Mums gaišs no rīta vakarā. Jā. Mēs nemaldāmies, ja cik aizēja mājā garam, ka bija tums. Sieva saka, to rīta pusē tik atnāca. Tas bija tā, kad mums kādreiz mēs tagad noteicām, kādreiz mēs pa tumsu dzīvojam. Ja? Visiem bija kūtiņas, visas gāja uz kūtim, pa tumsu, viss. Un tagad, kad mēs esam palikušas tikādas trīs sieviņas, kas iet uz to kūti, tad ir gaišs. Lai taupītu elektrību, jaunās laternas deg tikai vakara stundās un no rīta. Savukārt no 11. Vakarā līdz 6. No rīta tās tiek izslēgtas. Sandra Pēgiļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidzdaugavas televīzija.